Bet jau šovakar un rīt galvaspilsētā izaudzis vesels skaņu mežs. Gatavojoties piedzīvojumiem, pārdzīvojumiem un atklājumiem, jo festivālā viesu vidū gan pasmāju nekomerciālās mūzikas zvaigznes, gan izmeklēta ārvalstu mākslinieku plejāde. Norises vieta skaņu mežam – mūzikas nams Dailē. Ir pagājuši jau vairāk nekā 10 gadi kopš pirmā skaņu meža, un šis nepieredzinātais mūzikas festivāla formāts ir pavisam vienkārši. Atainot jaunākās pasaules mūzikas tendences Rīgā, kā arī veidot ļoti skaņīgs projekts mūsu pilsētā. Skaņu mežs līdzšinējo gadu laikā ir izvirzījis daudz pieņēmumu, kādas varētu būt nākotnes mūzikas stratēģijas. Divu dienu koncertu programmā ir gan mākslinieki, kuri vēršoties pie nākotnes izmanto pagātnes skaņdarbs, gan teju zinātniski projekti ar mūsdienu tehnoloģijām. Mēs nolēmām vienkārši mūsu programmu mazliet tā kā tāda dažādības labad. Izklātot mazliet citādāk, vairāk ar akustisku mūziku, līdzsvarā ar elektronisku, vairāk ar improvizēto, līdzsvarā ar kompozīciju un tamlīdzīgi. Tie ir tāpēc, lai aizstāvētu tu ideju, ka progress mūsdienu mūzikā varbūt nav tik šauri jāuztrat kā piesaistīts tehnoloģijām. Šovakar mūzikas namā Daila uzstāsies eksperimentālā džēza un inovatīvās laikmetīgās kompozīcijas attīstības veicinātājs Vadada Leo Smits no Amerikas, arī improvizējošā čēliste Okjunga Lino no Ņujorkas. Lī mūzika raksturo spēcīgu kontrastu starp trauslo vai kluso un agresīvo un robusto. Iemesls, kāpēc es sāku radīt šādu veidu mūziku, bija tas, ka es gribēju spēlēt darbus, kuri ir svarīgi šodienai, periodā, kurā es dzīvoju. Es domāju, tas ir iemesls, kāpēc cilvēki vēlas dzirdēt šādu veidu skaņdarbus. Katru reizi klausoties, mēs izdzirdam kaut ko jaunu un dažādu. Rītdienas skaņu mežu koncertā notiks 4 audio-vizuāli šovi. Vienā no tiem uzstāsies mākslinieca Katrīna Neiburga kopā ar Gas of Latvija. Liena Laviņa, Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.